Kaspar, nu noskatījies Latvijas pusfināli, vienu no pusfināliem. Kāds iespējas palikt par Kurbanu un Liepāju? Es gan labs hokejs bija. Vakardienas spēle bija interesanta. Šodien varbūt drusku vairāk sākumā bija aizsardzība abām komandām, bet beigās jau bija tāds azartisks ass hokejs un overtimes. Un redzēt svinības overtimā vienmēr patīkam. Tagad tu esi Latvijā pēc sezonas ārzemēs, izmanto biežu iespēju pastīties Latvijas čempionātā, ja ir iespēja, ja vēl čempionāts iet? Es pirmo reizi, man liekas, tā skatos, kopš pats spēlēju viņā, jo nekad neesmu bijis Latvijā tik agri. Un, kāpēc nē, ar daudz draugi tas spēlē un pats trenējos, tad tā kā bija pa ko pafanot vismaz šodien. Tu minēji daudz čom tev, nu droši vien tas ir tas laiks, ka tu biji Rīgā 2000 vai vēl atpakaļ bērnībā? Man liek no visurienes ir, no Rīga 2000, no vēl Dinamo 88, kad mēs spēlējām kopā, tā kā draugi daudz un es saku kopā trenējušies esam, tā kā bija pa ko fanot vismaz. Es vasarā vismaz vienu gadu pasildojos ar Kurba, varbūt pat biežāk. Kāds tev iespējas par šo klubu? Nu, organizācija ar augstiem mērķiem katru gadu. Pagājušajā gadu drusciņi nesanāca un šogad ir mērķis atriepties. Tā kā es domāju, uz plānu iet un cerēsim, ka viss sanāks šogad. Tavā skatījumā tāds spēcīgs diezgan Latvijas klubs. Tāds, neteiksim, ka brains, bet ar vārdu veidojās. Nu, tieši tā jau otrais gads un pierāda to, ka cīnās par čempionu titulu un komanda ļoti labi saka. Jā, tā kā es domāju, būs interesants fināls, jo otrā puse arī diezgan laba komanda, kas tā sakoja līdz, bet cerēsim, ka viss izdosies šeit. Nu, tu pēc karjeras beigām arī šeit, ja? Apmēram, tā es saprotu Kurbadā. Pēc karjeras beigām tad jau vairs nav karjera. Tā kā... Pēc pro karjeras. Bet šodien jau arī pro. Skaidrs. Labi, paldies.